Vēsturi ir sekojoši. Zigrīdē bija izstāde mūsu muzejā 12. Gadā vasarā. Reizē. Jūnijas. Es tur nejauši ieklīdu, jo man ļoti patīk Zigrīdes darbi, bet es nebiju viņu personīgi satikusi. Man ļoti, ļoti gribējās satikt šo brīnišķīgo mākslinieci, kurai ir tik gaišs un dzīves priecīgs skatījums uz pasauli un visām lietām, kas notiek mums apkārt. Un man viņa likās, nu, tas cilvēks vienkārši ir forši, ja viņš tik forši glas. Un es labprāt aizgāju tajā dienā uz to izstādes apkārtšanu, lai gan lietas liekās paņem un satiku Zigrīdu. Un vārds pa vārdam, kā jau tas notiek, mēs ar Zigrītu runājam, un es pastāstīju par ko. Es pastāstīju, ka mēs te Liepājā kaut kā nejauši, kas notika tāds, nu, savācamies mākslinieku grupa, kur ir mākslinieki šeit redzami Andris Milvers, Alaks Pļaviņš, kur ir, Dzintru Īri. Es te pat esmu labs mākslinieks. Un vienkārši sarunājoties ar Zigrīdu, es pastāstīju, kā un ko mēs te darām un kādas mūsu tās mākslas aktivitātes Liepājā notiek. Un viņi uzreiz ieminējās, kā jau apjūs un atrakties cilvēks, kam jau daudz nav tur lieka domāt. Viņi ieminējās, varētu jūs atbraukt uz pūkšņu izstādīt savus darbus, nu tos Liepājas mākslas darbus. Daudz nebija jādomā un arī aizbraucām. Savācām darbus un arī aizbraucām uz Alūksni. Alūksni mums ļoti labi pieņēma. Jums toreiz bija tā rudens izstāde, manuprāt, jā. Un ļoti sirsnīga uzņemšana bija, un mēs tiešām tie darbi tur izskatījās ļoti labi. Tajā, diemžēl mēs nevarējām visi aizbraukt. Tas bija naudas jautājums, mēs nevarējām visi aizbraukt, bet, nu, ja kurā gadījumā alūkstniešiem ir interesanti, jo kā pēc tam es dzirdēju atsauks un nu, redzēt tālo Liepājnieku darbus. Un toreiz es uzaicināju alūkstniešus braukt pie mums, izstādīties, parādīt savu grupas darbu. Un tā ideja kaut kā viņa dīvainā kārtā bija dzīvotspējīga. Un jūs esat šeit, par ko man ir milzīgs prieks, jo es zinu, ka noorganizēt šādu lielu izstādi ar tik daudziem māksliniekiem tas ir ļoti, ļoti, ļoti grūti, bet jums tas ir super izdevies un jūs ir tik daudz, ka tas tiešām ir apbrīnojami un darbi ir ļoti interesanti, ir jānāk un jāskatās klusumā un mierā pa vienam, pa nedēļā, jums jau mēnesi būs šī izstāde, jā, un tā kā es novēlu jums šai grupai tiešām turēties un parādīt savus darbus, nu, visā Latvijā, visos Latvijas vienu vietās, kur vien jūs varat, kur jūs ņemt pretīvi un kur jūs esat interesanti, es domāju, jūs esat interesanti ļoti, un līdz ar to jums ir labi nākotni, un es gribu pateikt, Lielu paldies tagad jau savai miļai draudzenei Zigrīdē par to, ka viņa visu, ka mēs bijām tas pirmstākums, kas to savīgas aizdarījā. Palaidām vaļā to. Tā kā, liels paldies. Es turpināšu lūdzu saistāt to, kad mans nopelns tikai tik liels arī ir. Un pirms ir došu vārdu Anitai, kas bija tāds riktīgs kurators un organizētājs. Es vienkārši gribu pateikt paldies mūsu māksliniekiem, mūsu pilsētas visiem cilvēkiem visās instancēs, ka tas tika darīts un darīts ar tādu rūpi un tādu ieinteresētību un ar cieņu un mīlestību pret mūsu māksliniekiem, un es domāju, mēs paši esam vēl vairāk satraudzējušies, un šis brauciens mums ir patiesi tāda svētki, kopā būšana, un es domāju, ir jau esam nolēmuši tiešām turēties kopā un
apbraukāt gan Vidzemi, gan Latgali, kas mums ir vēl tuvāk, un parādīt savu darbu. Un Anju, tagad lūdzu, tu pastāsti, cik tev daļu no tavas, kā saka, no darba dienas, no vasaras un rudens aizņēma šīs rūpes, jo es zinu, ka līdz pēdējā brīdī to arī strādā.